Rīgā aizvadīta sadraudzības dalību valstu dzelzceļa transporta padomes sēde. Augstākajā līmenī pārstāvēt uzņēmumu no 18 valstīm, par ko runāja un vienojās par to mūsu pirmajā stāstā. Vairākas dienas intensīvu sarunu. Kompāniju augstākā vadība no Krievijas, Kazahstānas, Baltkrievijas, Somijas, Irānas un citām valstīm. Latvijas loģistikas nozarei šāda pasākuma norises nozīme ir grūti pārvērtēt. Kolēģi no Latvijas dzelzceļa radīja lielisku noskaņojumu un darba atmosfēru. Visi jautājumi, kuri bija dienas kārtībā, tika apspriesti un pieņemti atbilstoši lēmumi. Un šie lēmumi, kas tiek pieņemti padomē, nevienmēr ir vienkārši, jo intereses ir starp 18 valstu administrācijām, starp 18 valstu dzelzceļiem. Padomes sēdes laikā panākt arī būtiski, varētu pateikt, vēsturiski kompromisi. Lēmumu par izmaiņām vagonu izmantošanas tarifos dalību valstu dzelzceļi nav spējuši pieņemt jau teju 10 gadus. Nu, Rīgā tas ir paveikts. Es viņu pat preskonferencē viņu nosaucu par Rīgas pagriezienu. Un pozitīvā nozīmē Rīgas pagrieziens, kas varbūt tās ieved padomi jaunā kapacitātē, jaunās iespējās. Papildus šīm apstiprināta virkne risinājumu dzelzceļa eksploatācijas jautājumos, jauni vilcienu formēšanas plāni, tostarp konteineru pārvadājumu attīstības jomā un apspriesta tehnisko risinājumu digitalizāciju. Vienojoties par kopējiem nosacījumiem, mēs varam diezgan droši skatīties nākotnē, kad dzelzceļa biznes turpināsies un viņš būs izdevīgs klientiem. Jāatzīmē, ka dzelzceļa transporta padome ir dibināta 1992. Gadā, lai koordinētu starptautisko pārvadājumu attīstību pa dzelzceļu valstīs, kurās sliežu platums ir 1520 mm. Pagājušo nedēļu notikušajā sanāksmē piedalījās ap 200 dalībnieku. Iepriekšējo reizi Latvijā dzelzceļa transporta padomes sēde notika 2010. Gadā.